Re! Viss ēters ir te! Finansējums vairāk nekā 31 miljona eiro apmērā, vairāki desmiti diskusiju, vairāk nekā 280 notikumu un projektu, īpaši izveidotas padomes un komisijas, simtgades birojas un svinības 5 gadu garumā. Tādēļ īsā statistika par Latvijas simtgades svētku programmu. Tā tika aizsākta 2017. Gadā un noslēdzas šogad. Latvijas kultūras akadēmijas pētnieki jau uzsākuši apjomīgās programmas izvērtējumu, mēģinot skaidrot vai sasniegti nospraustiem mērķi un kādu pienesumu Latvijas kultūrā un sabiedrībā programma devusi. Simtgades programma bija tādās spēcīgās vērtībās bāzēta, fokusēta uz šo vērtību nostiprināšanu sabiedrībā un ar spēcīgu simbolos valstību vēstījumu. Programmas ieviešana ir vērtējama kā mērtiecīga, tur bija izmantots oriģināls ideju satura, izplatīšanas modelis, nodrošināta visu tautsaimniecības sektoru iesaiste. Viens no galvenajiem mērķiem bija valstiskuma vēstures un tās apziņas stiprināšana. Eksperti atzīst, ka programma bija arī sociāli iekļaujoša, lielu lomu piešķirot iedzīvotāju līdzdalībai un piederības sajūtas veicināšanai. To simbolizēja arī svētku galvenais sauklis Es esmu Latvija. Ir būtiski ne tikai šī svētku kulminācija un tāds skaļš salūts, bet domāt arī par saikņu stiprināšanu starp sabiedrības pārstāvjiem. Pētījums atklāja, ka svētku veidošanā iesaistījusies vairāk nekā puse kultūras nozares pārstāvju, un tas pēc pētnieku domām ir unikāls fakts. Lielākā daļa iedzīvotāju bija svētku skatītāji un klausītāji, bet aptuveni trešdaļa bija arī to dalībnieki un sākotnēji iesaistījās ideju radīšanā. Šis varbūt, man liekas, ir tas viss sarežģītākais uzdevums, ko programmas īstenotāji izvirzīja, mainīt cilvēku rīcību. Panākt to, ka viņi iziet un satieks ar saviem kaimiņiem vai piedalās kādā sakopšanas talkā vai koku stādīšanas pasākumā vai uzklāja baltu galdautu. Aptuveni 80% iedzīvotāji uzskata, ka simtgades pasākumiem ir paliekoša nozīme, bet no kultūras dzīves organizatoriem 42% teica, ka simtgades programmā iesāktās iniciatīvas plāno turpināt. Kultūras akadēmijas veiktais pētījums pilnībā tiks pabeigts un publicēts šī gada beigās, kad ar to varēs iepazīties ik viens interesants. Bet jau pēc 15 dienām atzīmēsim Latvijas 103. Dibināšanas gada dienu. Anete Ašmane un Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.